Draiskulīgais puika Pīters Pens no nekur nekad zemes jau šo svētdienu ieradīsies Dailes teātrī. Viņš protot lidot un iespējams tāpēc ierašanās nebūšot parasta. Lidojumā kopā ar Pīteru Penu pa Dailes teātra telpām devās žurnāliste Ilze Strenga. Tu nezini, kas ir pučiņa? Kad tu man iedos, tad es zināšu. Cik skaista. Mans Pīters Pens, viņš ir tāds, kā saka, diezgan liels gailis, vai ne? Tāds lecīgs un tā, ka ies pāri visam, un, lai panāktu savējo. Draiskulīgais zēns Pīters Pens negrib izaugt liels, toties viņš māk lidot un no nekā nebaidās. Vēl viņam patīk pasakas, īpaši, ja tās lasa Vendijas māmiņa. Tie, kur nekā nezin par Pīteru Penu no nekur nekad zemes, vēl līdz skolas sākumā var paspēt izlasīt populāro Meķu Beriju stāstu Pīters Pens. Ir vēl viena iespēja. Grāmatas varoņus satikt Dailes teātrī režisors Lauras Grodzes ķiberes jauniestudējumā Pīters Pens. Tā tēma ir par neiespējamību un arī kaut kādā ziņā par ilūziju un arī kaut kādā ziņā par to, ka labi ir tur, kur tevis nav, jo šajā gadījumā Vendija, viņa fascinē un vilina visu šī Pītera pasauli, un Pīters atkal atzīstās, ka viņš labprāt gribētu sev māmiņu, kas viņam lasa pasakas vakaros priekšā, kas viņam pašam nav. Un tagad, kad piedzimst kāds jauns bērniņš, viņa pirmie sniegti pārvērš par laumiņu. Tāpēc katram zēnam vai meitenei vajadzētu būt savai laumiņai. Vendija sāk izrāda ar to, ka viņa saka, es zinu, ka es kļūšu pieaugusi. Bet viņa negrib kļūt pieaugusi. Un kas tas īsti ir būt pieaugušam? Vai tas ir labi vai slikti? Vai tad kaut kas beidzas, vai nekas ar to nebeidzas? Vai tomēr beidzas? Vai mēs vēl turpināsim sapņot? Vai tas Pīters nāks, kad viņa būs liela? Bet tomēr viņa lūgas beigās izaug liela. Un tas skaistākais ir tas, ka ar to nekas nebeidzas. Nekur nekad zeme ir brīnumu un pasakainu radījumu pilna. Te var satikt laumiņus un nāriņus, indiāņus un mežonīgos zvērus. Puikas varēs just līdz arī briesmīgajām pirātu kaujām un satikt šausminošo kapteini Āķi. Un izrādē atgriezties savā vasaras piedzīvojuma valstībā. Viņš nezina, kas ir asaras, un tajā pašā laikā viņam nāk asaras, un viņš nesaprot, kas tas ir. Un viņš tā kā īsti arī to varbūt pat negrib saprast, kas tas ir, tāpēc, ka, kā viņš saka, es vienmēr gribu palikt mazs zēns un priecāties. Un tas viņam, man tā liekas, šobrīd tas ir pats būtiskākais, kas vien var būt. Draiskulīgo zēnu Pīteru Penu jau varēs satikt 31. augustā Dailes teātra pirmizrādē. Ilze Strenga, Normons Čirkste, Latvijas televīzija.